Re, viss ēters ir te! Ko mēs turpinām rīt panorāmu. Pandēmijas laikā mēs vēršam uzmanību un stāstām par dažādām veselības nozares tēmām un šorīt par to, ka turpinās darbs pie pirmās mātes piena bankas izveides Latvijā. Tas savukārt nodrošinātu, ka izdzīvošanai tik svarīgo mātes pienu saņem arī tie priekšlaikus dzimušie bērni, kuru mamām piena nav. Un šorīt mēs esam sazinājušies ar Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārsti Renāte Cinīte. Labrīt! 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 Jāteic, ka gan Latvija šobrīd pat labi vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kurā nav mātes piena bankas. Kā jūs teicat, kāpēc ir šāda situācija izveidojusies, kāpēc līdz šim nav izdevies izveidot mātes piena banku pie mums? Nu, piena banka, un droši vien vārds banka, jau varbūt drusciņi arī nozīmē to, ka pēc tas ir sarežģīts pasākums, jo tā nav piena virtuve, bet tā ir piena banka, kas nozīmē, ka tā ir jābūt ārkārtīgi drošai vietai, kur piens tiek droši analizēts, apstrādāts un tālāk faktiski vistrauslākajiem bērniņiem arī drošā veidā dots. Un lai šādu piena banku noorganizētu, nu vajag vismaz 150-200 tūkstošus eiro. Tā ir ļoti, ļoti liela summa, un, nu, diemžēl, no valsts budžeta mums nav izdevies tādu šo gadu laikā atrast, bet tiešām milzīgs paldies ziedotājiem, kuri mūs ir sadzirdējuši, un tieši piena bankas ierīkošanai nepieciešamās iekārtas tiks nopirktas par ziedotāju naudu sadarbībā ar Bērnu slimnīcas fondu, un savukārt piena bankas uzturēšanai, nu, kas arī gadā varētu maksāt līdz 40-50 tūkstošiem. Tam beidzot nauda arī ir atrasta veselības aprūpas budžetā. Līdz ar to visi šie apstākļi ir salikušies normāli. Mēs piena banku varam noorganizēt. Nu, ko, tiešām prieks, lai saprast, kāpēc šīs izmaksas ir tik milzīgi. Jāsatanos? Nē, tiešām prieks, ka, nu, diemžēl ne ar valsts atbalstu šajā gadījumā, bet tieši ar ziedotāju atbalstu ir iespēja izveidot piena banku. No valsts savukārt būs finansējums igadējai tātad šeit darbības nodrošināšanai. Mazliet plašāk par to, kāds šobrīd ir tas laika rāmis, cik ilgā laikā tad iekārtas tiek iegādātas, uzstādītas un kad reāli arī piena banka sāks darboties? Pirmās iekārtas jau tika nopirktas pirms pāris gadiem, tad, nu, bija šī pauze, tādēļ, ka līdz galam nebija skaidrs finansējums uzturēšanai, un tagad, kad ir saņemts skaidrs solījums, ka nauda uzturēšanai būs, ļoti, ļoti straujā tempā kopā ar ziedotājiem tiek iegādātas šīs iekārtas gan piena analizēšanai, gan piena mikrobioloģiskai izmeklēšanai, gan sasaldēšanai, gan tālāk ilgstošai uzturēšanai. Un mēs ļoti ceram, ka līdz gada beigām šīs iekārtas tiks iegādātas, tiks sakārtot arī piena mikrobioloģiskās izmeklēšanas procedūra, kas arī ir pietiekami sarežģīts process, jo nu, nav tāda ārkārtīgi skaidra regulējuma, kā tam būtu jānotiek. Kolēģi brauc uz Lietuvu, uz Igauniju, kur jau vairākus gadus darbojās šīs piena bankas un skatījās uz viņu pieredzi, bet nu, katrā valstī ir drusciņi sava kārtība, sava likumdošana, un līdz ar to nu, mums faktiski šis process ir nu, jāsakārto, lai tas būtu ļoti drošs, ļoti pareizs. Nu, kā laboratorijā visiem procesiem ir jābūt atkārtojamiem un un precīzi aprakstītiem, un nu, līdz ar to gan iekārtu iepirkšana, gan laboratorijas process, tas viss paņem lielu laiku, un tas nav vienkārši, bet mēs ļoti ceram, ka līdz gada beigām drošā veidā tas tiks noorganizēts, jo ir jāsaprot, ka katrai piena pudelītei ir jābūt izsakojumai no tā brīža, lai mēs zinām, no kuras donoras tas ir, un katrā apstrādes solī līdz katram bērniņam. Katra 10-100 ml, kas aiziet, mums ir jābūt ļoti precīzi izsakojumiem, kas tas ir pieniņa. Jā, ļoti būtisks jautājums. Protams, viens ir tā tehniskā puse un tehniskais nodrošinājums, lai vispār izveidot un uzturēt piena banku, bet pats svarīgākais ir pats sākums – piens. Ir nepieciešams šis mātes piens, ir sievietes, kuras ir gatavas ziedot pienu, lai tiešām citu sieviešu bērniņu arī varētu šo ļoti, ļoti vērtīgo uzturu saņemt. Kādi ir plāni, kā tiek uzrunātas sievietes, vai ir jau arī kādas paudušas gatavība? Kā tas ir
tiks darīt? Jā, tad, lai mēs saprastu, protams, ne katram zīdainītim jaundzimušajiem, kurš piedzimst, ja viņa mammai nav piena, tiks piedāvāts piens no piena bankas. Te mēs runājam tikai par ļoti dziļi neiznestiem jaundzimušajiem, kuriem nu, šis donoras piens ir ļoti nozīmīgs, lai viņam neattīstītos ilgtermiņā nozīmīgas veselības problēmas, kā nekrotiskais enterokolīts, kura dēļ iespējams ir jāveic ļoti plaša operācija, un jaundzimušais var palikt faktiski bez lielākās daļas zarnu trakta un visu atlikušo dzīvi. Viņš nevarēs ēst normālu ēdienu, bet viņš varēs barot tikai caur nu, venozu pieeju, kas nu, ļoti, ļoti grūta dzīves kvalitāte gan bērnam, gan ģimenei. Un, protams, arī ir pētījumi, kur pierāda, ka ja šie ļoti dziļi neiznestie jaundzimušie, tātad bērniņi, kas ir dzimuši ar svaru zem pusotra kilograma, ja viņi saņem tieši donoras pienu, jo viņa mammai tajā brīdī vēl fiziski, fizioloģiski nav piena, ka tātad, nu, šiem bērniem arī retāk attīstās sepse, kas arī ir ļoti smaga dzīvība apdraudoša nu, komplikācija. Un tāpēc ir stāsts par to, ka mēs plānojam, ka vienlaicīgi tās varētu būt 10 donoras, kuras, nu, kā rāda arī kaimiņu valstu pieredze, kuras var ziedot nu, ap litru piena nedēļā, un tātad viņas tiek īpaši anketētas, uzrunātas, protams, tiek veikts ļoti nozīmīgas veselības pārbaudes, un tālāk arī viņas tiek apmācītas, kā pareizi pieniņu savākt, jo ir ļoti, ļoti svarīgi, lai tas notiek pareizos, nu, kārtīgos, nu, netiksim sterilos, bet nu, ļoti, ļoti augstas tīrības apstākļos, un tālāk reizi nedēļā tas pieniņš sasaldētā veidā būs jānogādā bērnu slimnīcā. Ar visām tām palīgi ierīcēm, kā nu, piena sūknis, termosomas, termometri, ar to visu mēs apgādāsim, un tas arī viss tiek organizēts šīs piena bankas iekārtošanas ietvarā. Donores sāksim uzrunāt tajā brīdī, kad mums būs pilnīgs iekārtota piena banka un palaisti procesi, bet nu, tā pati kaimiņu valstu pieredze rāda, ka šī atsaucība ir ļoti augsta un ļoti daudz māmiņas, kurām ir piedzimuši veseli bērniņi un kurām ir pietiekami daudz šī piena, viņas tiešām to uzskata par tādu savu lietu būt piena donorēm un palīdzēt to nu, tām māmiņām, tiem bērniņiem, kuru veselība ir apdraudēta un kuriem šis pieniņš ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Tā kā mēs ļoti paļaujamies, nu, ka donori būs un 10 tas nav ārkārtīgi daudz, un droši vien, ka ir skaidrs arī tas, ka tomēr nu, donorēm ir jābūt dāmām, kurām nu, pašām vai kuru vīriem vismaz reizi nedēļā ceļš bez lieliem apgrūtinājumiem ved gar bērnu slimnīcu, jo tas pieniņš būs jāatved pie mums. Nu, tā kā droši vien, ka tās nebūs nu, tālās Latvijas pilsētās dzīvojošās dāmas. Jā, tik tālu par mācu piena bankas izveidu mūsu valstī, bet sarunas noslēgumā mēs vēlamies apjautāties arī par aktuālo situāciju saistībā ar COVID-19 tieši bērnu slimnīcā. Cik daudz saslimušie bērni ar COVID-19 ir stacionēts šobrīd un kādas slimības gaita ir tiem un arī kā vispār šobrīd norit darbs tieši bērnu slimnīcā? Jāsaka, mēs tiešām ļoti izjutām brīvu laiku, mēs ļoti izjutām mājasēdi un nu, pēdējo divu nedēļu laikā visu veidu akūto pacientu skaits mums tiešām samazinājās un faktiski mēs laikam izjutām arī to, ka ārā ir diezgan slapš un lietains un arī traumatisms ir mazāks nekā mēs salīdzinām, kā bija labajā laikā. Covid pacientu dinamika mums ir plus mīnus līdzīgi kā oktobrī, tie ir nu, no 6 līdz 9-10 pacienti vienlaicīgi, viņi visi ir ar vieglu vai vidēju smagu gaitu, joprojām nevienam intensīvā terapija nav bijusi vajadzīga, un viņi izrakstās caurmērā no šajās 3-4. Tā kā vismaz šobrīd mēs nenovērojam, ka akūtais covids bērniem noritētu smagāk kā iepriekš tas. Tas nav mainījies, un nu, viens līdz divi bērni ar šo multiorgānu iekaisuma sindromu, tie tomēr arī pie mums nonāk. Bet tomēr viņu ir mazāk nekā bija pavasarī. Neraugoties uz šo ļoti augsto kopējo saslimstību, pavasarī šo bērniņu bija vairāk nekā šo.